kad jums būs 40 gadi, jums būs pliks pauris, jūs pakaļ izskatīsies pēc lietot tejas maisiņa. Jūs skatīsieties spoguli un domāsiet, kas tas par veču, ko lūd jums pretī. Tagad man ir tā. Tā ir hemoroīdi. Pusē vīrieši mūsu vecumā tādi ir. Atslēbinies, ir tāda noknieps man pirksti. Ir pagājuši 25 gadi, kopš mēs pabeidzām skolu, tāpēc tu tiec ielūgts uz atkal redzēšanos ar klases biedriem. Iedomājos, 25 gadi jau pagājuši. Tā ir mana dzīve vesels divas reizes. Mēs no tā viss varam uztaisīt kārtīgu vīkenu balīti. Tu esi Andris kā vecajos laikos. Andris, čau! Lūdzu, tagad citi rādīs savus bērns, tev būs ko parādīt. Paldies. Tā tādās uz numuru, nometam drēbes, paguļam. Ja vien nesāksim ar fitness zāli. Rakais kurva āzi, kur tu to rozi plāzi? Tās apavusi smirt un kairina manāsi. Tu krakā kurva zivs, es gribu palikt dzīvs. Tu pumpē, pumpē burbu sauz, pumpē agresīvs. Bonzo! Vīrs ir? Nē. Bērni? Nē. Ko tu to? Viņš šito laiku es gulējusi, vai? Andri? Skaties uz sevi spoguli un domā, kas gan ir tā? Vecā vecene! Kas ir? Tu esi noskopis olas.